Re! Viss ēters ir te! Gleznotāju un mākslas vēsturnieku Imantu Lancmani vienmēr saviļņojas vēsture. Jau pēckara laika bērnībā kā glābiņi no padomju laika pelēcības, viņš saskatīja muzejos senajā arhitektūrā, vecmeistaru mākslas darbos un dabā. Pagājuši 60 gadi, kopš es aizsāku to savu ceļu, kas man ir obligāts. Jo viss, ko es vēlos pateikt, ko es izjūtu, man ir jāparāda tādā veidā, kas rada otru dabu paralēli tai, kas ir ar mums apkārt. Man ir vajadzīgs šīs detaļas. Varētu teikt, es dzemdēju otru realitāti, bet kuru man pašu pārliecina. Es gribu teikt, tā glazne gatava tad, kad es stāvu viņai blakām un domāju, vai kā viņi redzies, vai cik interesanti. Un es it kā aizmirstu, ka es pats viņas uzbūris. Izstādē Imanta Lancmaņa māksla Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā aptverts plašais daļradas ceļš 70 gadu garumā. 50 gadus no tiem veltot Rundāles pils atjaunošanai un retos brīvajos brīžos rodot laiku gleznošanai. Viens no pēdējo gadu cikliem Ozola stāsts. Ieraudzīja zaubis Ozola, kurš ir ārkārtīgi cietis laika gaitā kraupains neticam. Liekas, tā ir tāda skulptūra, nevis Ozols. Un tāpēc man tapa doma, ka ne tikai parādīt pašu šo teiksmaino priekšmetu, šo Ozolu, bet arī mēģināt viņam uzprojicēt virsū gan mūsdienas, gan arī pagātni. Savukārt visjaunākais darbs no cikla Nāves deja vēl nav pagūst nožūt. Tas aizsākts pēc 24. Februāra. Konstatēju arī, ka nodarbošanās ar Nāves tēmu un Nāves dejas tēmu ir kaut kādā mērā tā kā no pārslēgšanās no tām reālajām nāvēm uz nāve lielo burti nāvu kā simbols un tādā metaforiskā veidā atkal parādot šo senseno tēmu. Un tāpēc pirmā glezna bija, ka latviešu zemnieki dejo pamīšas, gan ne ar skeletiem, bet ar nāves kareiviem. Nu šī ir tā pati pēdējā glezna, kuri vēl nežēlīgāk, jo viņai nosaukums ir šāds. Nāves gada tirgus ar pašnāvnieku koku un sabrūkošu karuseli. Tātad, tas ir gada tirgus, atkal, kā es parasti to transponēju uz kaut kādu Latviju 19. Gadsimta beigās, latviešu zemnieku tērpos, kur latviešu tādā gada tirgu ir ieradusies nāves tirdzniecība, nāves stends. Jūs šeit redziet blakām tukšas rāmas. Šie rāmi tiks aizpildīti izstādes beigās februārī un ar vēl drūmākām nāves dejas tēmām, un šajās gleznās kaut kādā mērā atspūgļosies tas, kādu mēs ieraudzīsim Ukrainu, Eiropu un pasauli pēc mēneša, diviem un trim mēnešiem. Izstādē iespējams arī noklausīties Imanta Lancmaņa stāstus par katru no darba cikliem, kā arī izpētīt gleznu tapšanas procesu fotogrāfijās un skicēs. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.